taas velleistä, mitä aiemmin saattaa tiukasta kädipakaista. Ja kun annetaan tulla japsina, se on kovin kiinni. Sākam nevis par profesionālo pusi, bet par attieksmi, tad godīgi mums un uzticīgiem principiem, ko tu sevi uzskat par pašu svarīgāko. Jo uz galda tiek liktas visatbildīgākā kārtas, kaut uzticīgi un kaut aizdoties. Tāpēc, manuprāt, ka šīs personīgās īpašības ir jābūt deputātām. Šis laiks sevs arī tik ļoti kategorisks, bet kādā ziņā mēs ļoti pamatājām ar visiem mēģinājām šos jautājumus noskaidrot. To var katrs vēlētājs ar savu mērogu jautājumu pieeja. Es pieņemu, ka daudz vēlētāji nekad devoties pieeja. Es to runāju vispār pieeja principu, jo mums ir pusotras miljonas cilvēku, vismaz mazāk piedalās vēlētas. Kur var piedalīties vēlētāju tiesību, kuri viņiem ir dažādi raksturi, dažādi uzskatumi, dažādi atbildības un prasīgumu līmenis. Bet mēs ļoti šos jautājumus pārskatījām, mēs ļoti ceru, ka būtu deputāti. Ko es nevarētu piedot? Ziniet, ko tas man ir smags jautājums, un ko es nevaru joprojām tikt tam pāri, tas ir Baltijas Banka un Pareksbanka. Es domāju, ka pārāk daudz tev ir norakstīts uz tautas pleciem, un tā, viens otrs ir tikt cauri ar vienu labu izvailēm šais jautājums. Laba reputācija ir dzīves pieredze, viņa biogrāfija ir pavēltīja. Raksta pamatīgu deklarāciju. Viņš ir atbildīgs par saviem vārdiem, par saviem solījumiem, arī tāds paraksts ir dots. Un šim cilvēkam ir dzīvē jāiet cauri ar gribu būt labi. Vai tas vienmēr dzīve izdodās, un viņam kāja kādreiz nepaslīd. Bez kļūdām nav neviens, arī deputātām.